Čehijā mēs esam līdzīgi ar Oskaru Cibuļsku arī, man liekas. Tā sanāk, jā. Jā, pēc pieredzes. Čehijas līgā. Sanāk piektā sezona tev. Piektā sezona. Un jūties jau kā mājās? Kā mājās, nē, bet es visu te zinu, es visu apzinos, kā ir plus mīnus, un es dzīvoju, nu. Čehu valoda arī, es diezgan labi apgūstu. Jā, komunikācija nav problēmas, nu, dažreiz kaut ko dažreiz līdz galam nesaprot, bet komunicēju, runāju, un nav bijis problēmas. Nu, tu jau pirmajā gadā saprati, ka tomēr tā čehu valoda ir nepieciešama, vai tev piespiedu teikt? Nē, es kā cilvēks, es esmu vienmēr iestājies par to, kurā valstī tu dzīvo un strādā, tev vienmēr jāzina tās valsts valodas un likumi. Un es jau no paša sākuma vienmēr mēģinu apgūt to valodu sāku principu, lai tu radītu respektu pret tiem vietējiem cilvēkiem, kad tu tiešām mēģini to darīt. Un tas ir mans princips, un to es esmu darījis vienmēr. Un arī Vācijā, ka iepriekšējo sezonu es biju, es jau kaut gan skolēs arī mācījos, biju jau 4 gadus vācu valodu, protams, neizmantoju un nelietoju, bet es atcerējos, mēģināju runāt ar jau kādām vārdiem Vācijas, piemēram. Ja? Tas ir, priekš manīm tas ir svarīgi, lai arī man mājās tā darīt, kur es esmu Latvijā, un es to arī izrādu respektu arī tur. Nu, iepriekšējo sezonu tieši nostājas Vācijā. Nebija doma palikt Vācijas hokeja līgā? Man nē, bija, jā, varbūt bija, varbūt nē, bet man tā Čehija vēl, jo es zinu, ko sagaidīju no šīs līgas, un līmenis ir augsts, un es gribēju atgriezties Čehijas līgā. Bet piedāvāju, bija arī iepriekšējā sezonas noslēgumā Čehijas vēl? No citām komandām? Viskarstā gāja, tā kā pārējais periods līdz janvārim ir beigām, un iepriekšējās sezonas līdz janvāra beigām bija ļoti karsts, kur varēja citādāk nākotni izvērsties, ja es būtu kaut citādāk lēmis, bet vai, piemēram, nomainīt Dinamo pret Čehijas komandu. Bet liktenis ir liktenis. Sanāk, bija ilgtermiņu piedāvājums? Jā, bija, bet es vienmēr tomēr es esmu parakstījis līdz sezonas beigām tajā komandā, kurā es spēlēju, piemēram, Dinamo, un es nevarēju vienkārši tā aizbraukt projām. Nu. Bet kā ar to Rīgas Dinamo posmu ar lielu pārtraukumu, divas sezonas aizvadīt, kāds bija tas laiks Rīgas Dinamo komandā? Pēdējā sezona? Nu, pēdējā sezona un arī, kas bija 2016-17. Gada. Nu, tu esi mājās, nu. Tas ir savā ziņā tas komforts priekš ģimenes. Pēdējo reizi parakstot iepriekšējo gadu Dinamo, tas ir vairāk bija priekš ģimenes, lai es mājās. Un tomēr atrodas ārzemē, ģimenē ir grūtāk. Nav kas palīdz sievai, un ja tev mājās divi bērni, tad ir katra diena ir izaicinājums. Un tas bija lēmums priekš ģimenes. Un, kaut gan arī hokeja ziņā es gribēju apstīties, vai tas ir mans līmenis vai nē, nu, jo tur kā laukas līmenis arī. Bet, jā, nu, izvēlējos, pamēģināju. Bija labi forši mājās atgriezties spēlēt. Jā, pārdomājumi daudz, bet tu atgriezies mājās savā gultā, iekrīt, ieslēdz savu televīziju un savus draugus satiec. Nu, kaut gan nebieži, bet vismaz tu satiec. Tagad atrodies ārzemēs, tas ir darbs. Tas nav hobijs, bet tas ir darbs. Nu, kā es vienmēr saku, ja man hokejs nebūtu darbs un būtu hobijs, tad spēlēt Latvijā mājās, strādāt un ar draugiem katru vakaru uzspēlēt hokeju. Tu vairāk māju cilvēks esi, kur gribas kaut Latvijā? Nu, visticamāk vienmēr gribēsies atgriezties Latviju, jo man viņu pievelka. Bet es arī izbaudu būt ārpus Latvijas, jo tad tu vairāk novērtēji, kas ir Latvijā, kas tev pietrūkst. Ko tu vairāk gribi atgriežoties Latvijā. Ja tieši spēles ziņā tas Rīgas Dinamo pēdējais gads nu nebija diezko veiksmīgs tādā ziņā. Nu, tad tu sastāvā biji, tad nebija, tur visu laiku rotēja tos aizsargus. Arī zaudējumi ļoti daudz, tas psiholoģis arī kaut kādu nospiedumu tu mērās? Jā, protams. Tas pārliecība zaudē. Tu vari zini, ka nākušajā spēlē izvējot, tu nedrīkst riskēt. Lai tu saglabātu tavu vietu uz laukumu, un tad beigās ne šis, ne tas sanāk uz tā laukumu, un vienkārši pašplusmēji cauri katrai spēlē un neko neparāda. Un tas arī kaut kā šo zonu jūtams, ka tā pārliecība nebija sezonas Jā un nē, tev jāsaprot, kad tur komanda aizēja, ko treneris no tevi vēlas redzēt, un
un kāds ir nosacījumi, ko tu var darīt, kā tu darīt, piemēram, kā es hokeju spēlēju, kā arī spēlēju zlinā, es noteikti to nevarēju spēlēt triņicā tāds hokejs. Un arī šeit ir vairāk tas hokejs, kur mēs mēģinām vienkāršāk spēlēt, tā kā modernāks hokejs, kas ir neinteresantāks, kur mazāk riskē, mazāk kļūdas pieļauj. Tāds tas izvērts. Tu jau vairāk neskaties kā leģionārs šajā līgā. Nē. Tas arī atvieglo kaut kādā veidā sarunas ar citām komandām? Daudziem es to nezinu. Kad es neskaitos, viņi jau sākumā ieraugt to karodziņu pie vārdu. Un vai iets atvieglo, es domāju, nekad jau kāds komandas arī nepārsniecos leģionāru limitus tajā Čehijā. Nav tā kā Vācijā, ka tur skatās līdz pēdējiem brīdīm tos 11 vietas aizpildīt, kā tur aizpildīs, jo Čehijā viņi tomēr ar tiem leģionāriem viņi tik maz daudz neskatās, viņi gribētu visu savu sastāvu aizpildīt ar saviem vietējiem spēlētājiem. Tomēr viņi tādi lieli nacionālisti arī ir, un to mēs arī redzam. Šogad daudz diezgan sanā importa spēlētāji. Bija kaut kādi piedāvājumi arī no citām līgām pirms šīs sezonas? Kaut kādi bija, bet es teicu, ka es nebraukšu, tādēļ es varbūt parakstītu bišu vēlāk, jo es gribēju palikt Čehijā. Kā tu skaties, ka ir atsevišķi latviešu hokejs, kur devušies uz KHL? Es ļoti negatīvi, bet katrs cilvēks izvēlās to, ko viņš apzinās, ko viņš dara. Tā ir viņa izvēle. Mēs varam nosodīt, mēs varam nenosodīt. Tas ir viņa cilvēka izvēle. Bet es esmu par to, ja tu esi pieaudzis cilvēks, tu izdari savu lēmumu, tu paliec pie tā. Nevis pēc tam tur tā kā briedas tagad, tur kaut ko tur mēģina izlīst cauri vai kaut ko tur atrunāties. Mēs visi zinām, ko viņš domā un kā viņš tagad esi vecs. Paliec pie savu, ko tu iedomājies, es savā galviņā. Un tad, ja tu pieņem tādu lēmumu, es vīrietis un paliec pie savu lēmumu. Nu, Indrišam jau arī tur bija tāds neskaidrs. Nu, es tur nezinu detaļus. Par Litvinovu, sanāk šī mazākā pilsēta Čehijā, kurā tu esi spēlējis? Es nezinu, vai Triņece mazāk vai Litvinova mazāk. Līdzīgi. Nu, kā tā dzīve šeit ir viena no galvenajām izklaidēm, ja ne pati galvenā ir tieši hokejs, jā? Šeit jā, bet salīdzinot tūs arī Prāgi, tūs stundas brauciens, tā kā izklaides maz sezonas laikā, diezgan saspringts grafiks, un tam mājās divi bērni, tur liekas izklaides nesanāk. Kā jūtās ģimenes vispār? Nu, tas tev ir darbs, bet ģimenei tomēr arī, nu, šeit jādzīvo, ir jāiejūtas, kā viņi tās? Viņi jau pieraduši pie tā, varbūt, ja mums būtu pirmais gads ārpus Latvijas, piemēram, tad viņi būtu citādāk, jā. Bet par laimi ir lidosti, ir 50 minūtes, un šo zonu viņi sanākuši. Sanāk biežāk pabraukās Latvijas sanāca. Kur iepriekš spēlēt otrā galā Morāvijā, tad tā lidosti bija 3 stundu attālumā, tad bija bišķi grūtāk aizbraukt lidostu vai atpakaļ. Bet tagad, jā, ja ģimenē grūti paliek, tad viņi aizbrauc Latviju pavadu kāds 2-3 nedēļas tur. Kā ar trim latviešiem kopā vispār jums spēlēt, sanāk, vēl diviem latviešiem komandā. Viņiem es tā kā lielais tavs, jā, rāda visu, kur jāiet. Tev figūra. Aiz rociņas. Es eju ārā pie ielas, izvēlu kabatu ārā no biksēm, un tad abi savā pusē ieķerās un nāk un varā. Kā ir spēlēt vieglāk? Kas tad? Vieglāk ir spēlēt, kad ir latviešu blāk? Jā, protams. Tu zini savu valodu, savu līdzīgu mentalitāti. Varbūt daži vairāk pozitīvi, daži vairāk negatīvi. Jā, draudzīgi esam. Nu, mēs pavadām daudz laiku. Nu, daudz nē, bet ir ka tie brīži, ka mēs varam, piemēram, Ziemassvētkus kopā nosvinēt. Vai jauno gadu nu, mēs to izbaudām. Vai arī kādu vakar pastīties televīziju, tad mēs to izdarām. Nu. Ko jūs skatāties vairāk? Ko mēs esam skatījušies kopā? Nav tik laika. Mēs galda spēles spēlējam. Tagad es iekarsušies un galda spēlējam. Un, kur ir topā? Sekvens. Katrs esam mēģinājuši, bet baigi gari aizgāja. Nav tā, nevar tā iekārt. Autobusēs neesmu piedalījies tādā spēlē, esmu vērojis tikai kā notiek. Bet, jā, nu, dažreiz es kā cilvēks, es varētu, varbūt introverts, varbūt tā, ka nu, man vajag savu laiku. Tā kā es varbūt nepavadu tik bieži laiku ar komandas biedriem, gan latviešu, gan čeku, jā, es man patīk arī klusums. Tad dažreiz pamūk mājās, ja varu izbaudīt klusumu, piemēram, izbraukumā.
nu, tu esi pieredzējušākais, viņi tevi klausa? Es tam nelieku viņus klausīt. Es varu savu padomu, varbūt kaut ko pateikt, kaut ko, bet es domāju, pieauguši cilvēki, lai paši pieņem savus lēmumus. Sanāk, tev līgums ar Litvinovas komandu līdz šis sezonas beigām. Ir kaut kādas runas bijušas par to, vai pagarināt līgumu, vai jau tev ir iecer kaut kur citus? Bijušas runas. Es esmu dzirdējis to, ka viņi neko nepieņems. Mēs esam uz izkrišanas robežas un viņi noslēgt līgumus viņiem tagad ar komandu, ar spēlētājiem, ja mēs, kuru viņi paši var izkrist ārā no līgas, viņi to nevēlas. Un, arī prieš tādu sniegumu, vispār komandas sniegumu, es nezinu, ko viņi grib mainīt, nemainīt. Redzēs, vai tad general managers paliek nākošo gadu. Tā ir daudz jautājumu zīmes, arī daudz Čehijā, kā redzam, leis tabulas komandām, arī tur visi intensīvi uz izkrišanas robežas. Nu, vai daudz nav apmierināti ar saviem sniegumiem komandām, un viņi nezinu paši, ko darīt. Tiešām ļoti blīvs tas tabulas lejasgals ir, salīdzinām ar citām komandām šeit ir vairāk jūtam tā spriedze vai jā. Spiediens no klubu vadības? Es neesmu nekad bijis, vien pusgadu burnokais bija, es jūtu to spiedienu tādu, kad panikas spiediena, tā kā panika ir, jā. Šeit ir, protams, jā. Mēs to jūtam gan zielas, gan kaimiņas satiekot, gan no vadības un treneriem, jā. Kāds izpaužas no klubu vadības? Viņi nāk, saka, klausies, un tev ir jāmet goli vai spēlē labāk? Kā jūtas tas spiediens tieši? Nē, bijuši sapulces, kur teikšu, ka jūs esat komandas līderi un jums ir jārāda sniegums, lai mēs tiktu izslēgšanas spēlēs, piemēram, kur nu vēl par neizkušanu, jā. Jūs esat tie, kuriem jāieved komandu iekšā. Tas ir norādījums uz jums trim Latvijas? Nē, uz visiem leģionāriem un arī tur daļu, kas tur kā ir ņemt kā pirmās maiņas spēlētāji. Par Latvijas izlasi piedalījies sešos pasaules čempionātos, es iepriekšējā turnīrā nepiedalījies, kāpēc tā? Nu, tāds lēmums bija, jā, gribēju, piemēram, es vienmēr vēlējies pārstāvēt Latvijas valsts izlasi, bet apstākļu sakstības dēļ tas neizdevās, es gribēju, bet mani neredzēja tur sastāvā, var teikt. Kāds treners neredzēja? Jā. Aizsargu treners. Jā, pēc sarunas ar viņu, viņš deva norādes, ka, nebija vajadzīgs tur. Konkrēti Viktors Ignatjevs. Jā. Tu kā nav arī diezko labas attiecības? Nē, man bija labas attiecības, man bija profesionālas attiecības. Mums tā nebija nekāda strīdi, nekas. Vienkārši pēc olimpiādes es vēlējos izrunāties gan ar treneriem, gan ar visu, būt profesionālām attiecībām. Izrunāt, kāpēc tā, kāpēc jautājumi vispārīgi. Man gribējās uzzināt. Tas ir normāli profesionāli treneris runā spēlētājiem. Man bija saruna ar Viktoru Ignātevu pa telefonu, kurš deva norādes, ka tā tas būs un viss. Tas kaut kādu tomēr sāpīgu sajūtu tomēr radīnies? Protams. Kurš negrib spēlēt izlasē? Visi vēl, kas izlas visiem. Bet tādiem apstākļiem, ja tev tā pasaka, tad tagad viņš vairāk nav pie izlases un ir citos darba laukos, bet par šogad pasaules čempionāti ir noteikti runas ar jauno aizsargu treneri ir bijuši kaut kāds? Minimāli. Viņš salīdzinoši man likās klus. Mēs tur bijām turnīrā novembrī, runājām, vairāk iepazinām viens otru, arī spēlētāji ar treneri, iepazinās viņu metodiku un bija interesanti pastrādāt. Mums visiem aizsargiem, un viņš ir nedaudz citādāks priekš latviešu mentalitātes, bet bija ļoti interesanti. Jā, interesanti, pozitīvs cilvēks bija. Tu spēlēt pasaules čempionātā, noteikti kandidātos būs? Ja nekas nemainīsies, noteikti. Nav tādas attiecības, kā iepriekš esam trenēt. Nē, man bija attiecības labas, vienkārši cilvēku lēmums bija tāds. Tu minēji, ka tu mācies arī Latvijas sporta akadēmijā. Kā tu to apvieno, strādājot šeit, spēlējot šeit, attālināts visu? Par laimi mums ir ļoti pretimnākoša skola, Latvijas sporta pedagoģijas akadēmija, kur kaut gan mēs esam vairāk hokejas klātienē.
Viņa šo sezonu, tā kā mēs iepriekšējā sezonā spēlējām Dinamo, mēs bija visi klātienē mācījāmies, bet tā kā mēs esam attālināti, daudz spēlē ārzemēs, un viņi nāca soli pretī, un arī tās klātienes stundas nodrošināja mums Skype un Zoom platformā, un mēs tā turpinājām mācīties, un tagad arī turpinām mācīties, jo un, jā, ļoti pretī nākoši. Paldies viņiem, ka mēs vairāk hokejas varam iespējams iegūt izglītību. Kas ir tev kursu biedri? Nu, slaveni hokejisti, kā Mārtiņš Karsums, Miķels Ēdliks, Gunārs Korcovs, Lauris Bajunis. Vēl. Tu tāds spēcīgi komandas vienāk. Spēcīgi treneri korpus. Tu saredzi kā treneri pēc karjeras beigām? Vai es saredzu? Iespējams. Iespējams. Daudz jau tagad vecāks palies. Tu jau vairāk skaties uz no malas vairāk nevis tā kā spēlētājs, bet kāpēc treneri lēmumu un tur analizē un domā. Bet vai es gribu būt 100% treneris? Nevar to pateikt, bet tas ir tā kā vismaz kāds pamats zem kājām beidzot hokejas karjeru. Un pēdējais jautājums tev kā viena no pieredzējušākiem latviešu hokejistam Čehijā. Kurš tad ir tas labākais Čehu alus? Pilsners. Stabili. To tur uz mājām vedi, jā? Nē, Latvijā var nopirkt viņu. Alu es nekad neesmu vedis mājās. Vienīgais, ko es vedis kā dāvanu. Es esmu gadu spēlējis te, un man bija vienmēr dāvanas veda atpakaļ visiem. Nu, visiem es esmu daudz vedis dāvanas. Un vislabākās atsaugs bija par viņu vietējo paštaisīto alkoholu. Šļivvice vai tagad beigās pēdējo reizi aizvedu Merunkovice. Un pēc tās dāvanas visi prasīja, ka grib vēl. Jā, ļoti patika. Tu brauc ciemos pie tevis un prasa to arī. Bet nu, tas bija, kad es Linā spēlēju, un tas ir cilvēki paštaisīs darbs no aprikozēm, ko taisīja stipro dzērienu. Un tik viegli nav dabūjams, jo cik ir tas aprikozes mājās katram, tik viņi uztais. Un, lai dabūtu pie tā rocība, lai no kāda nopirkt, to ir reta tā kā īstā. Tā kā bija, cilvēki bija ļoti patīkami pārsteigti par labo dāvanu.